Pirms nedēļas nogales mēs atkal pieredzējām notikumu, par ko pienāca brīdinājums, ka tas var jūtami paaugstināt elektroenerģijas cenas mūsu reģionā. Runa ir par bojāto Estlink 2 elektroenerģijas pārvades tīkla posmu starp Somiju un Igauniju. Tiesa, klimata un enerģētikas ministrijā uzsver, ka tas nav ietekmējis Latvijas elektroapgādi un situācija mūsu valsts energosistēmā ir stabila. Cik stabila? Un kas to īsti nodrošina? Arī par sen plānotu atslēgšanos no Brel elektroapgādes loka tūdaļ intervija ar klimata un enerģētikas ministru Kasparu Melni. Labrīt! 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 Par mūsu jau pieminēto Estlink 2 darbības pārtraukumu neplānoto vakar arī panorāmā kolēģiem jūs teicāt, ka tas nav ietekmējis Latvijas elektroapgādi, bet vai ir rīcības plāns, ja nu gadījumā šādu pārtraukumu sakarā tiktu traucēta Latvijas elektroapgāde? Rīcības plāns, protams, ir. Mēs tikai reiz pašreiz strādājam pie viņa aktualizēšanas. Nu, laiku plēku aktualizēt un plānojam tuvākajās nedēļās viņu dot uz starpministru saskaņošanu. Bet plāns ir, un viss ir tādā ziņā, viss ir zināms, kas un kā darīt. Runājot par Estlink 2, jāatzīst, ka mēs arī sekojam kopā ar igauņu kolēģiem, kas un kā notiek, kāda ir aktualitāte. Mums kolēģi ir droši pateikt, ka februāra mēnesi viņi ir plānojuši šos bojājumus novērst. Līdz ar to lielas problēmas mēs tur nesaskatām. Un kas ir pat svarīgākais, jau var redzot gan vakardienas elektrības cenas, gan šodienas elektrības cenas. Mēs redzam, ka lielu ietekmi tas nav atstājis uz tirgu un elektrības cenām, kas ir pats svarīgākais. Bet ir arī pārliecība, ka tās cenas paliks stabilas un nav arī gaidām nekādas rekorda augstas lielas cenas? Pašreiz nav nekāda indikācija, kas varētu parādīt, ka kaut kāds varētu būt rekorda augstas cenas. Protams, mēs atceramies nesenos notikumus, kad ir kaut kāds zināms laikapstākļu bija ļoti krasas laikapstākļu maiņas, kas var ietekmēt, protams. Tā, ja tur arī tā kā indikācija nebija. Prognoze jau bija, ka būs augsti, bet no to, ka būs 5. Janvārī pārpusotram eiro par kilovatstundu, tā gan nebija prognoze. Protams, ir lietas, kuras jāatzīst, mēs nevaram ietekmēt pilnībā, nevaram pilnībā izslēgt. Tāpat kā redzam, kā šis bojājums, mēs nevaram būt gatavi visam pilnībā. Un līdz ar to situācijas mainās, bet mēs pielāgojamies un skatāmies uz doto brīdi sekot un vērojot. Mēs darām arī priekšdarbus, mēs esam izrunājuši arī ar AST un Latvijas Energo, lai pārskata savus plānotos remontdarbus, kas bija uz februāru mēnesi, lai būtu gatavi, ja nu gadījumā kaut kāda situācija būtu pamainīsies vēl krasāk, un lai pats svarīgākais ir būt gatavs mūsu generējošās jaudas, jo lielāko būtību jau nosaka tieši, mums ir tā labā situācija, ka mēs Latvijai spējam saražot vairāk elektroenerģijas nekā paši patērējam. Tas ļoti būtiski. Tā mēs arī tūdaļ nonāksim, es domāju, sarunā par to mūsu ražoto, bet es vēl par to plānu gribēju precizēt. Plāns, jūs sakāt, ir, bet vēl ir jāsaskaņo. Nozīmē, ka pagaidām teorētisks, bet līdz iedarbināšanai vēl jāiziet kāda starpministriju saskaņošana, vai kaut ko viņš nav vēl noformulēts līdz. Nē, plāns ir, bet viņi laiku pa laikam aktualizē. Nu, vienkārši situācijas mēs līdz ar to tagad arī pašreiz ir esošais plāns, kur mēs vienkārši pārskatām un aktualizējam, gribam arī pārskaņot ar esošajām vajadzīgajām ministrijām. Par jau pieminēto Brel loku, elektroapgādes loku, arī noteikti arī šo pašu jaudu un sinhronizācijas kontekstā ir jāpavaicā, jo ilgi jau tas temats ir kustināts jau kopš 2007. Gada laikam iesācies. 19. Gadā bija viens pavērsiens vienošanās ar Eiropas komisiju, ka līdz 25. Gadam tas noteikti jāizdara. Sākās Krievijas karš pret Ukrainu, bija doma, ka to izdarīs vēl ātrāk, bet nu, tomēr ne. Un kā valdības vienošanās bija, vai pašlaik mēs varam 100% teikt, ka tiešām nākamgad tas viss varēs notikt un kā notiek darbs? Jā, process. Vai vienkārši tiek gaidīts termiņš, vai visu laiku kaut kas tiek risināts šajā? Es teiktu, nē, ļoti aktuāls darbs noteikti. Mēs regulāri tiekamies ar atbildīgajām pārstāvjiem no AST, ejam līdz īstenībā laika grafikam, kā notiek darbi. Pašreiz mums jābūt jau janvāra beigām, jau jābūt pabeigtiem grobiņu sinhronizāciju kompensātoru betonēšanas darbiem pabeigtiem. Un līdz maijam jābūt jau piegādātam pirmajam sinhroniem kompensātoram. Tam visam tiek sekot līdz, kā iet darbi, vai nav novērzies no grafika, lai mēs tiešām būtu gatavi. Un pašreiz, ejot savu grafiku regulāri, mēs saprotam, ka jā, mēs būsim gatavi. Jo te arī viena niansa, arī tiekoties ar igauņu un lietuviešu kolēģiem, mēs arī regulāri pārunājam šo jautājumu. Jo jāsaprot, ka mēs atslēdzām visu kopā. Neslēdz tas vien Latviju, bet mums ir kopīgi. Līdz ar to nevar būt, ka kāds cits arī atpaliek. Jo mums tomēr gan Lietuvai, gan Igaunijai arī mums jābūt gataviem pilnībā. Un uz to mēs ejam, skatoties laika grafiku. Un te visi mēs vienādējām, vai kaimiņi jau varbūt agrāk bija gatavi, tikai mēs tam politiski bišķi gribējām
Nē, tur ir mazās nieces, kaut kur lietuvieši kaut kur paskrēja kaut ko ātrāk, ir iepirkuši kaut ko sākuši izbūvēt, kaut kur igauņi varbūt kaut kā citas lietas ātrāk paspējuši. Mēs ejam, bet galvenais jau būt gatavs uz to nākošā gada februāru, kad mēs atslēdzamies, un tur, jo tas grafiks ir dažāds katrai valstī, nu, un tad mēs ejam, jo tie iepirkumi arī ir bijuši, kādam bija ātrāk, kādam vēlāk, tur kaut kāds nieces mazas, kas mainās. Es saprotu, šī iziešana no Brel elektroapgādes loka ar Krieviju un Baltkrieviju sinhronizācijā, kad esam un pārējie uz Eiropas. Vai tas arī ietekmē šo visu nezinu, jaudu kompensēšanas piegādes un visas plūsmas? Vienkārši sakot, vai tas var ietekmēt cenu elektrības? Tas ietekmēs noteikti. Mēs pašreiz arī strādājam pie tā, ka mēģinam izvērtēt, saprast, kāda būs tās ietekme, cik viņa būs liela un būtiska. Skaidrs, ka viens no tiem lielajiem izaicinājumiem tas, ka mūs atslēdzās starpsavienojumi, kas ir Krievija, tos mēs atslēdzam nost. Un, protams, tad parādās lieliskais, svarīgākais, par ko mums pašreiz arī domājam, kas ir gan Brel iesvarīgi, gan pirmkārt tā ir mūsu pašu Latvijas ģenerējušo jaudu palienāšana. Palienāt Latvijā mēs palienām viņus arī reģionā, kas ir ļoti būtiski. Un tad ir, protams, pie kā mēs arī pašreiz strādājam pie starpsavienojumiem. Mums ir nepieciešama vēl starpsavienojumi, lai būtu elektrības plūsma tajā brīdī, kad mēs saražojam vairāk, mums ir, kur elektrību novadīt. Un tā, kad mums pašiem pietrūks, mums ir no kurienes elektrību paņemt. Nu, tas pašlaik nav tā kritiskā vājā vieta, tas pudeles kaklas starpsavienojumu jauna izveida. Pašreiz nav tas tik kritiski, protams, ja būtu vairāk starpsavienu, būtu labāk un būtu iespējams arī kaut kādas savādākas cenu svārstības, varbūt nebūtu tik krasas. Un tikpat jautājums ir svarīgs arī ģenerējošās jaudas. Ja būtu lielāk ģenerējošās jaudas, jo skaidrs, ka elektrības cena arī būtu zemāka, jo tas vienkārši strādā tirgus piedāvājums un pieprasījums, un līdz ar to tas ļoti svarīgi. Par elektroenerģijas ražošanu runājot tik pa laikam uzpēlē tāds jautājums, vai mums maz ir izdevīgi būt biržā un reizēm arī maksāt nu, arī augstāku cenu par elektrību kopējā katlā. Vai tas ir izdevīgi? Ja mums pašiem šo jaudu ir gan, kā sacījāt. Jā, nu te jāsaprot, tas varbūt tāds kompensētāks jautājums, vai primāri es aicinātu skatīties gadu griezumā. Tās elektrības cenas, protams, ir kaut kāda pīka cena uzkāp ļoti augstu. Un tajā pašā laikā es neesmu dzirdējis, lai kāds sūdzētos vasarā, kad cenas ir ar mīnusu zīmi, ka tā birža slikta, ka mēs gribam stāties ārā. Un te ir viena tā specifika biržā, jo mēs, tā kad ir liela palūdeņa, mēs elektrību saražojam vairāk nekā pašu patēriem, līdz ar to viņi kaut kur ir jāpārdot. Un tad, protams, jautājums parādās par kādu cenu, kādu viņi pārdos. Un tāpēc ir tā birža, kurus mēs viņu pārdodam. Un tieši tāpat, kad ir, mēs ļoti izbaudam kaut kādas sausās vasaras, kad ir elektrības deficīts, kaut kur tā elektrība ir jāiepērk. Un tad vienkārši tā birža, tas instruments, kas to nolīdzsvaro, kur to ar to elektrību iepirkt un pārdot. Jo ja mēs nebūsim biržā, nu, tad, nu, tad iedomājieties, mums jāizveido gandrīz vēl viena atsevišķa kaut kāda iestāde, kas nu, tad pirkstās cenas un zvanīsies un meklēs no kurienes, pa cik mēs varam nopirkt. Līdz ar to tā birža, tas tāds stabilizators, kur skaidrs, kāds ir cenas. Un cilvēki var arī valsts var konkrēti zināt, pa cik var nopirkt, pa cik var pārdot. Un te pat ir svarīgākais arī tas moments tiešām, ka tas dod tādu sajūtu ar investoram, jo visiem ir skaidrs, pa kādām cenām tad būs tā staigās elektrības cenas. Jūs pieminējāt šo jaudu ražošanu ģenerāciju šajā kontekstā, noteikti arī par saules paneļiem jāmin, ir arī šīs mikroģenerācijas konteksts. Un nu, bija pārmetumi par spēles noteikumu maiņu, cik tad drīkstēs nodot tīklā, vai tie būs tie 20% tikai vai vairāk vai mazāk no mikroģenerācijas saražotā, vai šis konflikts, es gribētu to tā saukt, vai tas ir izlīdzināts par šo spēles noteikumu maiņu, cik tad saules paneļos? Saražotais varēs nokļūt atpakaļ, vai tur vēl ir variācijas pašlaik? Es gribētu aicināt visus vēl, kas gribētāji, kas vēl grib paspēt uzstādīt esošajā sistēmā, kas ir neto uzskaita sistēmā, saules paneļus vēl var paspēt izdarīt līdz 30. aprīlim. Esošajā neto sistēmā? Jā, kur būs spēkā līdz 29. gada februārim. Tā, ka ļoti aicinātu, mēs arī skatāmies, ka decembra mēnesī bija liels pieprasījums pēc iesniegumiem, ir iesniegts vairāk nekā 1200 pieteikumu šo sistēmu, līdz ar to cilvēki ir aktīvi. Tas nozīmē, ka visa liekā, teiksim, tā neizmantotā uzreiz pašpatēriņā jauda var tikt atdota tīklā. Tīklā pēc tam paņemt atpakaļ. Paņemt atpakaļ. Un, runājot par jauno sistēmu, mēs esam, teikt, uzklausījuši un dzirdējuši sabiedrības vēlmes un ievas par to, ka viņi grib uzstādīt lielāku jaudu nekā 11 kilovatu, līdz ar to jaunajā sistēmā tas ir atļauts. Līdz pat megavatam gan uzņēmējiem, gan privātpersonām. Un līdz arī ņemts vērā to, ko ļoti daudz sabiedrība vēlēs, ka var patērēt vairākos savos objektos. Tā, ka tu var uzlikt to saules paneļus vasarnīcā vai kaut kādā, nezinu,
lauku īpašumam paturēt elektroenerģiju dzīvokļos vai vairākos. Līdz ar to ir ņemts arī savu plusu, to sistēmu ir pārtaisīt, ņemot vērā arī sabiedrības vēlmes, un mēs arī skatāmies tos uzstādītāju, kādu viņu bija tie ieteikumi un redzējumi. Tā pašā laikā nereģistrējoties kā uzņēmējā, mēs saprotam, tikai tos 20% var dot. Dot projām tīklā pārējais bez maksas jādod, ja nav kur likt. Nē, nu pēc tam ir vienkārši jāsaprot, mēs gribam atšķirt, jo saules paneļi domāt pašpatēriņu primāri. Ja mēs ejam jau pēc kā uzņēmēja darbības vēlamies tā pelnīt, nu tad ir citas spēles noteikti, par ko ir jāsaprot. Un, protams, tur ir arī mēs esam gājuši ir universālais pieslēgums, kas būs jāpiedāvā. Tas nozīmē to, ka elektrības, ja mēs zinām, vasarā var aiziet ar mīnus cenu biržā, tāda universālā pakalpojuma sniedzē, viņa nedrīkst būt zemāk par nulu. Nevar būt tā, ka tu vasarā ražo un piemaksā par to, ka tu ražo. Un, protams, ir kaut kāds nianses, kur vairāk vajadzētu iedziļināties, kas vēlas teis, bet mēs ņēmām vairāk tiešām sabiedrības vēlmes, intereses, un es teiktu, ka jaunā sistēma ir, jā, viņa ir savādāka, bet ir savi plusi un savas nianses. Par šo neto norēķinu sistēmu, es saprotu, vēl šodien arī tiek skatīts, ja, ministra kabinetā, jautājums vai nē? Neto norēķinu sistēma tiek virzīta uz nākošās nedēļas MKS sēdi. Labi, paldies, ka atnācāt šorīt. Jautājumi noteikti būs vēl, tad arī aicināsim vēl. Labi, kā tad atlaika atnāk pie mums šodien? Un priecīgi būtu paskaidrots, izskaidrot, lai visiem būtu saprotams, kā un labāk ir.